Sveiki! Šodien ir 9. decembris, un šī nedēļa Latvijā ir brīvs no GMO nedēļa, un kuras ietvaros notiek dažādi pasākumi. Var iet uz kāsu un par brīvo skatīties visādas interesantas filmas. Būs vides ministrijā būs konference ar visādiem zinātniekiem, un, lai izplatītu šo informāciju, ir sakopēti, sadrukāta diezgan liela čupa ar flyeriem. Un ja jūs turpināsiet skatīties šo video, jūs uzzināsiet, kurās vietās es izdalīšu šos bukletus un kurās vietās jūs viņus varat iegūt. Iļciem konditorija, kafejnīca, Mēnesis aptieka un arī Pasaules optika. Latvijas balzāms un pat McDonald's paņēma. Bet to, vai viņi kaut kur izliks, to mēs vēl redzēsim vēlāk. Stacijas laukumā ir ziedu salons Adēnija un veikals Pietura. Double coffee neinteresē zaļais jautājums. Kopija Pro arī nebūs. Oregon Latvijas dzelzceļa stacija. Stokman centra 4. stāva Fāzera kafejnīcā. Latvijas universitātes pagrabstāva kafejnīcā. Radio 101 arī iespamoja. Redzēsim, vai viņi pados tālāk informāciju vai nē. Satorija grāmatnīcā, konditorijā, kafejnīcā Vecrīga. Un bukleti jūs varēsiet atrast arī vienā no manām mīļākajām kafejnīcām, kur var dabūt pat garšīgāko kafiju jau 7 no rīta darbdienās. Un tas ir Gadets de Gaskogne. Nezinu, kā viņš pareizi īsti iztulkojās, izrunā. Mākslas un mūzikas filiāla bibliotēkā Tilts. Tad vēl ir dzīvā alus veikaliņš. Latvijas kultūras akadēmija, akadēmijas gaiteņi, palodzes, virtuve un informācijas daudz, pie kur ir lielais banners. Un arī velo veikalā, darbnīcā, kafejnīcā, bārā, atpūtas telpā Mīt.lv. Un ja jūs esat kādā no šiem iestādēm, jūs varat droši prasīt pēc flyera, pēc informācijas, bet ja jums nedod, ja jūs nevarat tur atrast informāciju, tad ielikšu aprakstā, ielikšu linku, kur jūs varēsiet atrast bukletu digitālā veidā. Tas pagaidām viss.